Re, viss ēters ir te! Vai dzemdības stacionārā būtu glābuši dzīvību? Arī uz šo jautājumu būs jāatbild atbildīgajām institūcijām, izvērtējot kādas mātes nāvi plānoto mājdzemdību laikā. Veselības centrs Stārķa Līksta, kas jau vairāk nekā 10 gadus nodrošina iespēju mazuli laist pasaulē mājas vidē certificētu vecmāšu uzraudzībā, uzsver, mājdzemdībās piedalās pieredzējuši profesionāļi un izdarīt secinājumus par konkrēto gadījumu ir pāragri. Vairāk stāstā Neta Bērtulē. Uzsita asini. Ar šādiem vārdiem reanimatologs Roberts Fūrmanis mikroblogošanas vietnē Twitter sāk ierakstu par mājdzemdībām, kuras beigušās ar jaunās māmiņas nāvi. To, ka šāda situācija bijusi, apstiprina arī neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā. Jā, varam apliecināt, ka mums pagājušā nedēļā ir bijis dienestā izsaukums uz mājās notikušām dzemdībām, kur diemžēl ir sieviete gaļas bojā. Brigādes notikuma vietā ir strādājuši gan arī stundu, mēģinot palīdzēt un glābt cilvēku dzīvību, bet, diemžēl, sieviete ir mirusi. Mātes mirstības statistika Latvijā ir ļoti nevienmērīga un gada no gada lēkā no 1 vai 3 līdz 10 un pat 12 gadījumiem. Mājdzemdību centrā Stārķa Līksta uzsver, šī ir pirmā reize teju 15 gadu laikā kopš šī joma Latvijā tiek regulēta, kad māte iet bojā tieši mājdzemdībās. Mēģinās saprast, ko var darīt, lai pamanītu kaut ko, kas varbūt iepriekš nebija manāms. Un varbūt tur bija tāda apstākļa, ko nevarēja iepriekš pamanīt. Mēs to nezinām. Fūrmaņa ieraksts Twitterī raisījis garu diskusiju, kuras dalībnieki izteikušies gan par, gan pret mājdzemdībām. Pats ārsts paudis striktu viedokli, ka plānotas mājdzemdības ir bezatbildība, jo akūtā situācijā liedz palīdzību kā mātei tā bērnam. Starp atbildēm lasāms arī viedoklis, ka par dzemdībām mājās liek izšķirties no citiem dzirdētais par attieksmi stacionārā. Kā raksta Twitter lietotāja Egita, stāsti kā uz citām bļauc un bez saskaņošanas veiktas manipulācijas liek izvēlēties riskantākus variantus. Mēs ļoti kategoriski izstājāmies pret dzemdībām ārpus stacionāra bez mediķa klātbūtnes. Tā Stārķa Līksta uzsverot, katra grūtniecība tiek rūpīgi izvērtēta pirms piekrist sniegt mājdzemdību pakalpojumu. Tās vecmātes, kas pieņem šīs dzemdības, viņas ir izglītotas, viņas ir certificētas, viņām ir arī liela stacionāra darba pieredze. Tas nav vienkārši kaut kāds krūmdakters, kurš no kaut kurienes ir parādījies. Tāpat izstrādāts arī protokols, pie kādiem sarežģījumiem jāsauc palīdzību un sievieti jānogādā stacionārā. Rīgas dzemdību namā, kur pasaulē nāk aptuveni trešā daļa Latvijā dzimušo mazuļu, kategorisku nē mājdzemdībām nesaka, bet uzsver, ka ir ārkārtīgi svarīgi izvērtēt, vai dzemdībās tiešām nav gaidāmi nekādi sarežģījumi. Tas ir sīvītes, kas jau ir dzemdējušas sīvītam, kam berniņš guļ galvas guļu. Bet arī tad nav garantijas, ka nesāksies asiņošana, kas visā pasaulē ir starp izplatītākajiem mātes mirstības cēloņiem. Faktiski dažu minūšu laiku sīvīti var pazaudēt visu savu asins daudzumu, kas viņi cirkulē cirkulācija. Un ja laicīgi neizvietot, faktiski mēs runājam par minūtēm, ja, kas stacionāri ir iespējams, bet arpus stacionāri nav iespējams. Tomēr aptuveni 300 sievietes katru gadu izvēlas dzemdēt ārpus stacionāra. Viens no iemesliem – bailes no nelaipnas, bezpersoniskas attieksmes. Mēs ļoti daudz strādājām, lai uzlabotu šo dzemdību aspektu. Un man liekas, ka pēdējā laikā mums ir panākumi. Mēs saņemam daudz pozitīvas atsauknes. Cilvēki visbiežāk baidās no kaut kādas iejaukšanas medicīniskas, un tāpēc viņi izvilas kaut ko tādu. Bet vienmēr ir jāpadomā, kas ir droši, kas nav droši. Teiksim, ja mēs lidosim ar jums ar lidmašīnu, un pilots pateik, ziniet, dargie, 90%, ka mēs lidosim, un 10%, ka mēs nokritīsim, jūs laikam nelidosim. Ir novēršamie un nenovēršamie. Mātes mirstības celuņa asiņošana ir novēršamais. Tiesa pirms 4 gadiem tieši no asiņošanas bojā gāja kāda jauna sieviete Tukuma slimnīcā. Dzemdību speciālistei par nolaidīgu pienākumu pildīšanu toreiz piesprieda piespiedu darbu. Aneta Bērtula, Olafs Peršavits, Latvijas televīzija.